Espresso ar Eliksu Kļaviņšu. Koncentrēta saruna par aktuālitātēm juridiskajā jomā. Esmu zvērnot advokāta palīgs Kaspars Olševskis. Mana prakses vieta ir zvērnot advokāta birojas Eliksu Kļaviņšu, kur galvenokārt darbojos ar komerctiesību jomu. Un šodien mēs runāsim par oficiālo e-adresi, kāpēc tā ir vajadzīga, kādas ir problēmas viņu saņemot un lietojot varbūt arī, un kāpēc vispār tas šobrīd ir būtiski par šo tēmu runāt. Jā, tad e-adrese ir tāds rīks, ko nodrošina valsts pamatā caur latvija.lv portālu. Un kurš ir domāts saziņai starp privātpersonām un publiskām personām, galvenokārt valsts iestādēm. Un šo te rīku ievies valsts, principā, lai viņam nevajadzētu vairs sūtīt korespondenci uz juridisko personu juridiskajām adresēm, vai arī uz e-pasta adresēm, ja tāda ir bijusi vienošanās. Tas principā samazina valsts iestādēm izdevumus, un atvieglo viņām dzīvi. Par to, vai tas atvieglo dzīvi pašām privātpersonām, tas ir cits jautājums. Manā skatījumā tur ir daudz problēmu jautājumus, kas tieši ir aktualizējušies ar šī gada 1. Janvāri, jo šī gada 1. Janvāri ir stājies spēkā pienākums Latvijas valsts reģistros reģistrētajiem subjektiem, izmantot, aktivizēt un izmantot šo e-adresi. Obligāti. Tā ir obligāti. A, kas tie par subjektiem? Kas šie subjekti ir? Tie subjekti ir lielākoties, principā, visi komersanti biedrības, arī partijas, nodibinājumi un tā tālāk. Nu, principā, viss, ko jūs varat atrast uzņēmu komercreģistra portālā, meklējot visu, kas tur ir reģistrēti, tad visiem šiem te ir pienākums izmantot ar 1. Janvāri šo te, ne tikai izmantot, bet pirmkārt tam jau iegūt. Jo, kā izrādās, tas ne visiem subjektiem ir izdevies veiksmīgi. Tad obligāti visām, ko mēs tautā saucam par juridiskām personām. Tā vienkāršojot, jā. Jāņem vērā ir tas, ka, lai gan pienākums aktivizēt šo e-adresi un uzturēt viņu ir no 1. Janvāra visiem subjektiem, kas reģistrēti Latvijas reģistros, tomēr šis te pienākums nav pašreiz nekādi sankcionēts. Ja viņi neizpildu, tad pašreiz sankcijas nepastāv, nekāda atbildība par to nav, tad. Lai gan tas ir pienākums un pēc, kā saka, laba pilsoņa un labas prakses tas būtu jāievēro, tomēr pašreiz nekādas atbildības par tā nevarošana nav. Un, ja jūs to nebūsit izdarījis, tad vismaz pašreiz valsts iestādes sazināsies ar jums tā kā līdz šim. Nu, cerams, jūs visi arī uzzināsiet. Un arī cerams uzzināsiet to brīdi, kad tas mainās un valsts iestādes būs pieņēmuši lēmumu, ka tagad tikai uz oficiālo. Droši vien, ja jau ievies šādu sistēmu, tad droši vien tāds mirklis arī pienāks. Un kā tad šī iegūšana notiek? Kādi soļi ir juridiskām personām jāspēr? Tieši iegūšanas jautājums ir tas problemātiskākais. Protams, tas tā nav problēma vietējiem, bet tā ir problēma lielākoties ārzemniekiem. Un, ja jūs gribat redzēt, kāpēc tā ir problēma, jūs jums atliek tikai atvērt latvija.lv portālu, kur ir iespēja aktivizēt e-adresi, un jums piedāvās tikai 4 autorizācijas veidus. Tas ir, ja jums ir Latvijas e-ID karte, ja jums ir Latvijas e-paraksts mobile, vai arī tāds rīks, kas ir pieejams ierobežotam skaitam dažu Eiropas Savienības valstu pilsoņiem, kas ir EIDAS, autorizācijas līdzeklis, tur ir ļoti limitēts valsts skaits, teiksim, Igaunija, Lietuva, Malta, Luksemburga un vēl dažas valstis, kuriem tad attiecīgi arī ir iespēja šeit autorizēties, bet ne visu šiem valsts pilsoņiem arī ir šis rīks ļoti, kā saka, pieejams. Nu, bet pārsvarā droši vien mēs runājam par e-parakstu. Bet principā jā, jo un
te es gribētu vienkārši norādīt uz aktuālāko problēmu, kas ir tieši varbūt tas subjekts, kas ir sabiedrība iežu atbildību, kas pieder ārzemniekiem, tad dalībnieks ir ārzemnieks, valdes locekļi ārzemnieki, un viņiem nav pieejams neviens no uzskaitītajiem, iepriekš uzskaitītajiem autorizācijas līdzekļiem. Un tas nozīmē, lai iegūtu e-adresi, jums vispirms ir jāiegū šie te autorizācijas līdzekļi, kas pamatā būtu, ja tas valdes locklis ir ārvalstnieks, tad viņam ir vienkārši jāiegūst ārzemnieka EID karte, ko var izdarīt vai no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē klātienē, vai arī ierobežotā skaitā Latvijas vēstniecību, bet tas skaits tiešām ir tāds, vēstniecības skaits ir ierobežots un lielākajā daļā valsts, teiksim, Eiropas valstu, viņš nav pieejams, teiksim, piemēram, Vācijā, kur ir, teiksim, šis te EIDES rīks, ar kuru var autorizēties latvija.lv, Eiropas Savienības pilsoņi nav pieejams, tad viņam vajag iegūt Latvijas EID karti, lai viņš varētu atvērt elektronisko, oficiālo elektronisko adresi latvija.lv portālā. Un tad, kad viņš ir iegūst šo EID karti, kas tālāk notiek? Tas, protams, ir ļoti labi, ka viņš ir beidzot iegūst, bet tas process ir diezgan garš, jo, kā es minēju, tur ir vispirms jābrauc uz PMLP iestādi, kur jums ir jāstāv dzīvā rinda, jo iepriekšējais pieraksts vairs nav pieejams. Jūs iesniedzat visus savus datus, piesakāties uz EID karti un pēc 2-3 darbdienām braucat vēlreiz uz to pašu iestādi, lai saņemtu šo karti. Protams, tas ir ārvalstnieks valdes locklis, kas ir aizņemts cilvēks. Viņš visticamākais Latvijā varbūt nebūs nepaliks tās 3 dienas, tad viņš brauks varbūt pēc mēneša, kad viņam nākošais būs iespēja, un tad vēlreiz stāvēt dzīvo rindu, lai saņemtu beidzot šo ID karti. Kad viņš būs saņēmis ID karti, viņam būs jānopērk ID kartas lasītājs, un jāmāk, jāiemācās ar to visu rīkoties, jāiemācās rīkoties ar latvija.lv portālu, jāapgūst tas viss, un iespējams varbūt pat e-paraksts Latvijas jāiegūst. Tad, nu, ja iepriekš tādas lietas nebija vajadzīgas, pietika vienkārši, kad viņš ir iecels par valdes locis, ka viņš varēja darboties Latvijā, tad tagad viņam pašreiz nāk klāt vēl papildus soļi, papildus laiks, papildus pūles un naudas līdzekļi, kas ir jāiegūda, lai viņš varētu tā kā kvalitatīvi darboties tā kā Latvijas valdes loceklis. Ok, ņemot vērā, ka šie cilvēki droši vien ir diezgan aizņemti, viņiem ir jāieplāno šī vizīte PMLP, ņemot vērā arī rindas, kas PMLP, kā mēs zinām, ir krietni garas šobrīd. Mēs varam pieņemt, ka visdrīzāk šis process ievilksies, vai ne? Jūs aprakstītais uzņēmums ar ārvalstniekiem droši vien to neizdarīs diezgan ātri un tas process ies garumā. Kas notiek šajā laikā, kamēr šī visa lieta nav nokārtota un tātad šis oficiālā adrese nav? Tad sanāk, ka viņš šāds uzņēmums vispār korespondents oficiāli neseņem, vai kā tas ir? Nē, ir tāda lieta, kad iegūt e-adresi ir no pienākums no 1. Janvāra, taču, ja tā nav iegūta, tad valsts iestādes veids korespondenci ierastajā kārtībā, proti sūta uz e-pasta adresi, ja tas ir tāda vienošanās ir bijusi, vai arī standarta praksa uz juridisku adresi ierakstītā sūtījumā. Nu, neatkarīgi no tā pienākums, tas likumā ir formulēts kā pienākums un visiem šiem te subjektiem tas ir jāievēro. Tātad situācijā, ja valdes loceklis ir ārzemnieks, kādi ir tie 3, 4, 5 soļi, kas viņam ir jādara, lai viņš šo oficiālo adresi saņemtu? Nu, pirmais solis būtu jāizmēģina vienkāršākie soļi. Jāatver latvija.lv portāls uz jāuzspiež uz adreses un jāpaskatās uz autorizācijas līdzekļiem. Tur viens un tas, kā es minēju, ir EIDAS autorizācijas līdzeklis, kurš ir pieejams dažām no Eiropas Savienības valstīm. Ja šis valdes locklis ir kāds no šo valstu pilsoņiem, viņam būtu jāizmēģina, vai viņš var to izdarīt jau ar pašreizējiem savu pieejamiem rīkiem, tātad ārzemnieka, nevis ārzemnieka, bet konkrētās valsts EID karti. Ok, ja tas neiet? Tas ir vienkāršākais. Ja šis variants neiet, tad,
protams, ir nākošais, ir jāiet tas pilnais process, kas ir, viņiem ir jāapskatās vēstniecības saraksts, kuras piedāvā šo te EID kartes, ārzemnieka EID kartes saņemšanu. Ja viņš, teiksim, atrodas tuvāk vēstniecībai nekā Latvijai, ja, tad varbūt būtu jāizmantot tas variants. Ja viņam šis variants nav pieejams, tad, protams, būtu jāiet uz, jābraukt uz Latviju, klātienē. Visticamākais jāprasa, ja viņam nav jau kāds juridisks konsultants, kas ar šiem jautājumiem labi pārzina, jo vienkārši valdes locekliem ārzemniekam, kas nu, šos procesus nepārzina, būs bez palīdzības ļoti grūti to izdarīt. Viņam ir jāiet uz PMLP nodaļu, jāizstāv dzīvā rinda, jānodot savi dati, jāpiesakās uz Latvijas Republikas personas kodu, jāpiesakās uz ID kartes pieteikšanu, un tad pēc 2-3 darba dienām viņš var doties vēlreiz to pašu iestādi, kur viņš izstāvēja rindu, un izstāvēt vēlreiz šo te rindu, un tad beidzot saņemt šo EID karti. Un kad viņš ir saņēmis, tad viņam ir jāiegādājas EID kartes lasītājs, un ja viņš vēlas arī Latvijas elektronisko parakstu, tad ir jāiegūst Latvijas elektroniskais paraksts. Tad viņam ir jāizmeklē kāds Latvijā, varbūt tas pats juridiskā pakalpojuma sniedzējs, kas viņu var iepazīstināt ar to, kā darbojas EID kartes lasītājs, kā EID karta darbojas, kā jādarbojas latvijas.lv portālā, kur latvijas.lv portālā vispār var atrast te adresi, jo tas ir portāls arī ir diezgan haotisks. Un jāapmāca viņu rīkoties ar šiem te visiem rīkiem. Un jāpiebilst, ka katru reizi, kad valdes locekls mainīsies, viņam būs jāiet jauniem valdes locekļiem šis viss process. Izklausās pēc brīnišķīga ceļojuma uz Rīgu apmēram nedēļas garumā, kur laikā mēs tā mazliet ironizējot varam teikt, var apmeklēt arī muzejus un apskatīt pilsētu, un galu galā tiek veicināts iespējams turismus šādi. Jā, nu, uz to skatīties arī tā, jā, katram mākonītīm sudara maliņa. Kas notiek gadījumos, ja notiek kaut kādas pārmaiņas, teiksim, uzņēmuma valdē, kāda šeit situācijas var veidoties? Jā, tas, šī te problēma varbūt būs aktuālāka jau pēc tam, kad ir e-adresa iegūta, ja, kā saka, beidzot ir izcīnīts šis rīks un izpildīts pienākums, bet liekas, ka visas problēmas beidzot beigušās, tomēr, kā izrādās, vajag pagaidīt vēl mazlietiņu, jo tur ir vēl dažas problēmas. Kā aktuālākā ir uzņēmuma reģistra likuma interpretācija, proti uzņēmuma reģistrs sāks interpretēt likumu, kad visus pieteikumus par izmaiņām, ko, teiksim, uzņēmumu iesniedz uzņēmuma reģistrā, uz tiem lēmumu, ko uzņēmuma reģistrs pieņem, viņš to šo lēmumu nosūta uz oficiālu e-adresi. Un neatkarīgi no tā, kad pieteikumā būs norādīts e-pasta adrese, kā līdz šim, uz kuru to lēmu sūtīt, viņi sūtīs uz e-adresi, un jūs gribēsiet, ja jums nosūt uz e-pasta adresi vai pat uz juridisku adresi, jums uzņēma reģistrs un to nedarīs. Kādos gadījumos tā ir problēma? Tā ir problēma gadījumos, kad iedomāsimies, kad, teiksim, ir SIA, viņai ir viens valdes loceklis, šis valdes loceklis ir bijis ļaunprātīgs, teiksim, sācis izsaimniekot sabiedrības mantu, vai kā citādi ļaunprātīgi rīkojas, un dalībnieks ir nolēmis, ka nu, viņš ir strauji jānomaina. Dalībnieks pieņem lēmumu, paraksta visu nepieciešamu dokumentu, atceļ pašais jau valdes locekli no valdes locekļa amata, ieceļ jauno valdi, uzdot jaunajai valdei reģistrēt šīs izmaiņas, jaunā valde iesniedz visus dokumentus uzņēmuma reģistrā un lūdzu dzēsiet šo te personu no valdes locekļu skaita. Šādā gadījumā uzņēmuma reģistrs vai nu pieņems lēmumu, un visi dokumenti būs kārtībā, pieņems lēmumu par valdes locekļu atlaišanu, bet kāds bieži gadās uzņēmuma reģistrs konstatē trūkumus dokumentos un nosūta lēmumu, kurā šie te visi trūkumi ir uzskaitīti uz e-adresi. Un tad jaunā valde nezin, kas tad viņiem tieši ir jāizlabo, lai šo te trūkumus novērstu un veco valdes locekli ieceltu un reģistrētu jaunās valdes tiesības komerca reģistrā. Tad
un ja, teiksim, jaunā valda lūdzu vai ļaunprātīgajam valdes lūdzu pārsūtīt no e-adrese šo te, uzņēmu reģistra lēmumu, viņš, protams, atsakās to darīt, un tad rodas situācija, kad nav iespējams, loks, jā, nav iespējams reģistrēt jauno valdi, un attiecīgi, tad, nu, tas rada tādu diezgan riskantu situāciju, kad tam ļaunprātīgam valdes lūdzekam ir dots vēl papildus laiks, lai viņš īstenot kaut kādas citas darbības. Un, protams, tas var ļoti slikti beigties dalībniekam un sabiedrībai kopumā, apdraudot tās visas intereses. Nu jā, sevišķi tie ir kaut kādi tādi gadījumi, ko mēs arī esam dzirdējuši, kad grib pārņemt uzņēmumu, tad šo situāciju teorētiski var izmantot, jo tā jaunā valde īsti nevar piekļūt šo informāciju, kas tad viņiem ir jālabo. Jā, kas arī ir nedaudz pretrunīgi, jo, teiksim, uzņēmuma reģistra lēmums ir ierobežots pieejamības informācija un normatīva akti par ierobežot pieejamības informācijas, teiksim, piekļuvi ierobežot pieejamības informācijai, nosaka, ka jebkurai personai, principā sniedzot attiecīgo pamatojumu, ir tiesības pieprasīt šo ierobežotas pieejamības informāciju. Nu, šajā gadījumā tad tas nopie pretrunas, kad uzņēmuma reģistrs saka, ka nē, nu, jums ir jāsūt tikai uz e-adresi šis lēmums, bet nu, tajā pašā laikā, ja mēs paralēli iesniedzam iesniegumu ar lūgumu vienkārši izsniegt to iesniegumu pēc kā dokumentu pēc iesnieguma, tad šajā gadījumā mums viņu izsniedz. Nu, tad varbūt tas ir kaut kādi trūkumi uzņēmuma reģistra. Jā, kā to varētu risināt? Es tieši gribēju prasīt. Jā, nu, risināt, es tīsimākais to varētu skaidrojoties ar uzņēmu reģistru, sniedzot viņiem normatīviem aktiem atbalstošu skaidrojumu, tieši norādot šīm pretrunām, kā tad viņi to redz paši, un līdz ar to norādīt arī visus tos riskus, kas šajā gadījumā notiek, kas principu, ko es principā esmu darījis, bet uzņēmu reģistrs vienalga ir atbildējis, ka nu, šajā gadījumā viņi neko nevar izdarīt, jo likums saka tikai uz e-adresu varīgs sūtīt. Tad faktiski jūs šobrīd nerunājat teorētiski, bet praktiski ar šo situāciju esat saskāries? Un... Jā, tas ir tā praksa, tā ir mūsu, diemžēl, pašais ikdienas praksa, kad jo klasiskais gadījums bija, kad tu visu dokumentus iesniedz uzrakstīt pieteikumu formu, pieteikumu formā vienkārši norāda e-pastu, uz ko lēmumu saņemt, bet tagad tas, ka tur to e-pastu norāda, neko nedot, jo vienkārši viss tiek nosūtīts e-adresi. Protams, tas notiek tikai tad, ja e-adresi ir aktivizēta. Ja e-adresi nav aktivizēta, protams, viss notiek vecajā kārtībā. Savukārt, problēma par valdes locekļu nomaiņu varētu nebūt aktuāla, ja visi dokumenti ir parakstīti ar derīgu elektronisko parakstu, un iesniedzami caur latvija.lv. Jo jūs visi dokumentus iesniegsiet caur latvija.lv, tādā gadījumā jums arī būs uzņēmuma reģistra lēmums pieejams latvija.lv. Taču jāatgādina vēlreiz, šis visticamākais nebūs pieejams sabiedrībām, kam ir ārvalstnieku valdes locekļi vai ārvalstnieku dalībnieki, vai vismaz būs ierobežotāk pieejams, jo ne visiem šo te valstu, ne visu Eiropas Savienības valstu pilsoņiem ir pieejami elektroniskie paraksti, un tad būs dokumenti šādos gadījumās varētu būt papīrformā, vai visi varētu būt papīrformā, un šādā gadījumā celotie.lv portālu šo te iesniegumu par valdes locekļu maiņu nevarēs iesniegt. Kur šo jauno oficiālo e-adresi vispār ir pilnvarots saņemt un aktivizēt vai... Saskaņā ar likumu šo elektronisko, oficiālo elektronisko adresi var iegūt uzņēmuma reģistrēto subjektu valdes locekļi un arī prokūristi. Bruta likums nosaka, ka to var izdarīt personas, kam ir, kuru tiesības pārstāvēt šos te subjektus reģistrēts reģistrā, teiksim, klasiskajā gadījumā komercreģistrā. Taču mēs esam saņēmuši ar uzņēmu reģistra lēmumu, kurš nosaka, kurā ir skaidrots, kad šo te pieju uz e-adresē var saņemt tikai valdes locekļi. Un nevis prokūris, bet valdes locekļi. Bet, nu, mūsu praktiskie novērojumi un, principā, tā
likumsakarīga likuma interpretācija novad pie tā, ka to var darīt arī prokuroris, jo viņa tiesības arī ir reģistrētas vestajos reģistros. Un tālūk, bet nu, arī praksē viņi to var izdarīt. Tas vai pēc normatīviem aktiem viņi to pareizi tiešām arī prokuris var izdarīt, tas ir cits jautājums, tas varbūt būtu jāpēc dziļāk un tas varbūt noskaidrosies šī gada laikā. Jā, nu šeit pēc jūsu stāsta izskatās, ka it kā valsts no vienas puses ir gribējusi atvieglot šo saziņu ar valstī, ar uzņēmi juridiskām personām, bet galu galā ir radušies ļoti daudz jautājumu un situācijas, kas to neskaidrību tagad palielina un to birokrātija nevis samazina, bet varbūt pārveļ no valsts uz uzņēmu pleciem, ja tā var teikt. Jā, tas mazliet liekas tā, nu, negluži savā, tas jau tāds, mēs esam Latvijā pieraduši pie šīs tā praksas, diemžēl, kad valsts uzlabo sev dzīvi, un viņi diezgan ilgu laiku, teiksim, vēlat, lai izvērtētu, kā viņi to varētu sev izdarīt, tajā pašā laikā ignorē, kā teiksim, tas ietekmēs privāto sektoru, kāds ietekmēs investīcijas Latvijā un tā tālāk. Jo, nu, ja mēs skatāmies vienkārši, ja, teiksim, publisko sektoru, un liekam plusiņus un mīnusiņus, tad, man liekas, tad var saskatīt tikai plusiņus. Ja man nav jāsūt vairs juridisku adresi, man nav jāmeklē kaut kāda e-pasta adresa, uz kurai to visu nosūtīt, ko tā iepriekšējā persona ir lūgusi. Man vienkārši ir sistēma, visas adreses ir pieejamas, es viņam vienkārši nosūtu un viss. Un viņam ir jāsaņem, man viena alga, vai viņi saņem, vai praktiski nesaņem. Ja skatāmies, teiksim, uz privāto sektoru, nu, protams, visiem, kas, kā jau minējām, kas ir klasiski Latvijas subjekti, kam valdes lūdzu latviešu un īpašnieku latviešu, nu, tad nebūs problēma, ja, bet tikko, kā sāks, ir, teiksim, subjekti, kam ir īpašnieki ārzemnieki, kam ir valdes lūdzu ārzemnieki, un tā tur sākās problēmas, un, nu, tur, kā jau minējām, tā procedūra iepriekš valdes lūdzu nomaiņai bija vienkārši, tagad viņiem ir jāiziet papildus vēl procesi, jāiztērē papildus līdzekļi, un tas ir ļoti sarežģīti, ja, nu, katru reizi, kad tu maini valdes locekli, tev ir jāiziet viss šis garais process, tas nedara šo investīciju vidi simpātiski, tas tieši pretēji liek, nu, viņi tādi paliek arvien tādā nepatīkamāka, teiksim, vienkārši. Jā, labi, liels paldies par skaidrojumu, es saprotu, ka tiem uzņēmējiem, kas ir Latvijas uzņēmēji un cits juridisks personas īpaši nav jāsatraucās, var arī ārprātīgi nesteigties, bet pamazām šo lietu nokārtot un oficiālo e-adresi saņemt, bet tiem, kuri var dot padomu saviem ārzemju kolēģiem, kam šeit ir kāds bizness Latvijā, droši vien, ka būtu jāsagatavojās pamatīgāk, jāizpēta situācija, kādi autentifikācijas līdzekļi ir pieejami, kādi nav, un tad varbūt tiešām kā jau mēs šeit runājam, jāieplāno vienu jauku nedēļu Rīgā, lai šo lietu nokārtos. Vai divas. Vai pat divas, jā. Liels paldies. Paldies. Espresso ar Eliks Kļaviņš. Koncentrēta saruna par aktualitātēm juridiskajā jomā.